Francijas centra reģiona pilsētā Tūrā dzīvo 130 tūkstoši cilvēku. Populārākā sporta komanda tajā ir volejbola klubs Tūr. Tajā šosezonu lieliski ejoties Latvijas izlases līderis Hermans Egliskalns. Tūras duels ar Parīzi ir Francijas volejbola klasika, divu titulētāko komandu cīņa. Lielo maču lieliski sāk Egliskalns un Tūra. Pirmie divi seti uzvarēt pārliecinoši. Trešā seta izskaņā plus viens bija Parīzē, bet tad divas lieliskas servas un punkts Hermana izpildījumā un uzvara Tūras komandai. Viss bija kā vajag. Mazliet trešajā setā bija problēmas beigās, bet nu, kaut kā tikām galā. Tā kā jā, prieks, ideāla spēle. Tur pēc šīs uzvaras pakāpusies uz trešo vietu čempionāta tabulā. Egliskalns kļūs par rezultatīvāko spēlētāju visā līgā. Plašāk stāst par Hermana gaitām Francijā skatieties pirmdienas sporta studijā 10. Vakarā LTV1. Matīs Timofejus un Mārtiņš Šalms no Tūras Francijā.